Nu, kā tev šķiet, vai datorspēles kādreiz aizstās tādu īstu braukšanu trasē? Nu, pieņemsim, vai datorspēles ir konkurences Blue Shock Race? Es domāju, ka kādreiz jau būs noteikti. Šobrīd jau ir diezgan spēcīgi, man liekas, visi tie kiberspēļu turnīri. Labi, šobrīd vairāk tas ir tāds strateģiskās un action spēļu līmeņos, bet nav izslēgts, sototies, kā attīstās visas tās simulācijas un virtuālā vide. Es domāju, ka būtu reāli. Es gribētu pats piedalīties kādā autorālī virtuālajā sacīksnē un sacensties, nezinu, to pašu Ken bloku varbūt, un pateikt, zinu, ko. Varbūt dzīvē tas labs, bet šī te nesas labāks. Blue Shock Race, kā viens no darbības virzieniem ir, jūs ražojat reāls sacīkšu kartings, ja viņi sādās kartingi. Var pastāstīt vairāk, kā vispār ir Latvijā ražots kartings, kur darbina elektromotors prēz? Jā. Latvijā jau vispār tā ražošana diezgan grūti sarežģīti, ceļš, ja tu ej kaut kādā tādā lauciņā, kas ir pilnīgi augsts, salīdzinoši mūsu situācijā. Bet mums jau tā vēsture ir bišķi garāk, līdz ar to mums jau tā pieredze un tie pūņi jau tik daudz, kad jau ar kartingiem bija diezgan viegli. Kas bija tas pirmais, ar ko jūs sākāt? Divriteņi. Jā, elektrodiviteņi, un pirms tam jau vēl bija par elektroautomašīnām visādas lietas un darīšanas. Tā kā šobrīd jau konceptuāli jau zinām tehnoloģiju, jau cilvēki jau uz to vairs tik skeptiski neskatās. Ir daudz pasaules priekšgāji, sākot to pašu Teslu un mūsu pašu Andras Dāmas, man liekas, izcili parāda, tā kā mēs vienkārši turpinām to ceļu mazākos mērogos un dodam cilvēkiem reāli saprast, ko tas nozīmē. Bet jūs ražoties produkts, tas kartings vai velospēds, cik daudz no tā ir tiešām šeit ražots un cik daudz no tā jūs esat iepirkuši? Riteņiem vairāk tas, ko mēs darām, mēs taisam rāmi, krāsojam visas grafiskās lietas, metinam un baterijas izstrādājam. Liekam kopā bateriju pakas, mēģinam viņus izstrādāt vieglākas, pēc risinājums priekš dažādām vajadzībām. Kartingos tas bija patiesībā diezgan liels turpinājums, jo mēs bijām papētījuši, ko pasaulē sasniedz, kādos līmeņos, tur jaudu un svaru un tā tālāk. Un tad mēs uzstādījām diezgan tādu ambiciozu soli, vai uzbūvēsim plus mīnus 3 sekundes līdz 100, ko šobrīd vēl neviens nav sasniedzis, kā elektrokartingu. Un svars bija jādabūna tikpat, cik esošs līdzīgs benzīna kartings. Tas nozīmē, ka mēs spējam sacensties arī, kur līdzīgi benzīna kartingu. Bet ko profesionāli autosportisti saka par to? Viņi nav tā skeptiski uz elektro... Sākumā noteikti, ka ir. Bet taču visi saka uzreiz, es taču nebraukšu ar tramvaju. Reāli tas tradicionālā sportista atbild. Bet kā man katreiz tā pasaka, es galīgi nekautrējos. Pat Lietuvā tā arī bija pirmā reize aizbrauc, noliek kartingu priekšā, saka, ja tu izbrauks un joprojām pateiks, ka tas ir tramvajs, visi cieņas iekāpšana aizbraukšu mājās. Bet visticamāk, ka būs cita atbilde. Viņš izbrauc, lietuvietis pirmo reizi, kad izbrauc, viņš uzreiz pateica, es ar šito gribu piedalīties sacensībās.